mēs trenējamies Čekovas vidusskolā. Zēni spēlē arī pie Alfreda Krauka basketbola skolas Juglas komandā. Un arī cīnās pa vadošajām vietām Republikā. Cīnījāmies līdz pēdējam. Tās divas trojkas bija labākās, kas var būt. Paldies! Ļoti stipri pretinieki. Knapi uzvarējām! Mēs aizvadījām pirmo spēli un, diemžēl, sīvā cīņā auguma pārsvars uzvarēja un uzvarēja Rīgas 49. vidusskola. Bet mums priekšā šī izšķirošā spēle, kas būs arī, un jāskatās arī otrā apakšgrupā, kuri uzvarēs, kuri nāks pretī tad. Griežam un griezies iekšā. Platāk kājas uzbrauc, bloku uzbrauc, kad viņš iet garām, tad griezies iekšā. No šīienes jāmet iekšā, ne no šīienes. Jūs ar divi pa galīni samainīsties krustā vietā. Aiziesim pa galīni, šādi samainīsties. Kamēr šis vieta mainās, tev sarēs redzēt. Mēs izgājām cauri diezgan vienkārši salīdzinoši, bet šoreiz šodien ir tāda diezgan sīva cīņa, kā redzams, un diezgan ir grūti pašreiz runāt, jo notiek spēle, un man gribas tur būt tur kopā ar meitenēm. Ikšķilē! Kur tu trenējies, pasaka? Es trenējos Ventspils Spars klubā. Tavas draudzenes arī? Jā, visi. Laura, Patrīcija, Pipariņš, vēl daudz. Teigi! Četras reizes nedēļā. Nu, paši ingrinājums ir treši spēlēm basketbolu. Jā, parasti beigās mēs uzspēlām drusku basketbolu, bet tā pa vidā mēs pamācās visu kaut ko. Paskrien, driblu un kaut ko citu arī. Nu, mēs esam uzvarējuši visu iepriekšējo spēli. Rīgas 93. vidusskolu. Mēs vēl uzvarējām Rēznieks vidusskolu. Mēs Rīdzenes, ne, Rīgas dienas ar šo vidusskolu mēs uzvarējām pa 4, arī Rēzekli mēs uzvarējām pa 11. Davai rokas! Viņš cīnās! Atceries šo vietu, Ventspils sākums skola, Rīgas 93. vidusskola. Un pa zelta medaļām, ja? Rīgas 49. vidusskola un Čekavas vidusskola. Cīnamies, protams, mēs cīnamies. Mēs jācīnamies no Lariena. Mēs smagrāk mēs cīnamies. Jūgas vidusskola. Mūsu pretinieki Rīgā tie šeit ir mūsu pretinieki.
Madlēna Asnāte. Bet nu saņemšanā cieši, bet ne bez soda, mēs nedrīkstam norma. Un tā nu arī Latvijā godalgās. Un tā kā paldies puikām par cīņu. Markus, Kristofers, Nils, Kārlis, Mareks, Roberts, Aleksis un Ralfs. Spēle bija grūta, bet mēs cīnījāmies. Un arī ir iznākums viens punkts, un mēs vinējām. Cīnā! Nebija viegli, bet nu uzvarējām. Rihards, Krišs, Kristijāns, Rūdis, Kaido, Markus un Jēkabs. Es, protams, pasaku paldies. Un mani spēlētāji laikam vairāk vāk izdarīt kaut ko laukumā, mazāk vāk runāt. Un komandai paldies par izdarīto darbu. Trešajā vietā meiteņu konkurence Ventspils pirmā pamatskola. Pirmo vietu izcīnīja Rīgas Jūglas vidusskola. Rīgas 49. vietā. Kaido Liepiņš Liepā. Rikards Barbāns. Markus Kurļāpcevs. Un Krišs Kalmanis.